Re, viss ēters ir te! Man ļoti patīk mans darbs, tāpēc es vien esmu skolā. Tā saka fizikas skolotāja Rīgas valsts klasiskajā ģimnāzijā Raisa Stundžāne, kurā šogad saņēmusi prestižo Ata Kronvalda balvu. Tā īsi pirms šī mācību gada sākuma piešķirta 5 skolotājām par izcilu darbu, spēju skolēnus iedvesmot un palīdzēt viņiem sasniegt izvirzītos mērķus, piemēram, uzvaras olimpiādēs un pētniecisko darbu konkursos. Ar Raisu Stundžāni tikās Vita Anstrate. Tā pasniegšana, tā man dēls arī bija man klāt, atbalstā mana mazmeita, tā kopīca fotografija ar prezidentu. Tā. Un tā mazmeita teica, es arī gribu nofotografēties ar prezidentu. Nu, tā manā ģimene pabīja par mani. Skolotāja Raisa Stundžāne rāda fotogrāfijas no svinīgās Ata Kronvalda balvu pasniegšanas ceremonijas Rīgas pilī. Un fizikas skolotāja no Rīgas valsts klasiskās ģimnāzijas ir starp 5 pedagoģiem Latvijā, kam šāda atzinība šogad piešķirta. Ik gadu to pasniedz par izcilu darbu un šogad arī kā pateicību par to, ka par spīti visām grūtībām pedagoģi turpina savu darbu. Man skolēniem bija 2. Vieta valsts līmenī, ja. Pagājušo gadu un 3 gadus pēc kārtas man bija uzvarētāji pētniecisko darbu, zinātnisko pētniecisko darbu. Rezultātus viņam arī ieguvēja 2. Vietas, 2 gadus pēc kārtas 3. Vietu. Ja. Un es domāju, ka mūsu loma, skolotāja loma, palīdzēt katram skolēnam, atrast savu ceļu, kad viņš pienāktu tur, kur viņš grib, kad viņš sasniegtu savus vēlmes, ko viņš grib, sapņus. Šis mācību gads iesācies ar brīdinājumiem par beztermiņa streiku un vēlme streikot esot saprotama, jo no pedagoga prasot ļoti daudz un skolotāji esot pārāk noguruši. Viņa pati gan streikot neplāno, jo negrib, lai strīdu dēļ zaudētu viņas skolēni. Fizika nav vieglākais mācību priekšmets un nedaudzi to iemīļo. Kā panākt, lai bērni to mācītos un vēl augstā līmenī? Skolotāji mācot saturu domā, arī par skolēnu pašsajūtu. 2 gadā bērniem īsās prezentācijās jāatbild uz jautājumiem, kā es jūtos stundās un kāpēc, ko es sapratu labi, bet kas palicis vēl neskaidrs. Un mana viena skolniece uzrakstīja, paldies, ko jūs darāt, un es faktiski iemīlējos fiziku. Un es pēc tam, lai es gribētu, es varu parādīt to, ko viņa pierakstīja. Un tas nebija tā, ka varbūt skolotāja diena vai kaut ko 1. Septembrī. Viņa atnāca darbā dienā un pateica, paldies par to, ko jūs darāt. Raisa Stundžāne ir pedagogs mūža garumā. Darbs skolā ir viņas sirdsdarbs. Vēl viņa ir Latvijas fizikas skolotāju asociācijas mācību līdzekļu un metodisko rakstu krājumu līdzautore. Regulāri brauc uz konferencēm. Virs gan reizēm vaicājot, kam tev vēl tas? Bet skolotāji atbild tā, man vienkārši ļoti patīk mācīties. Man nesen bija dzimšanas diena un Facebookā mani apsveic, kuriem skolēnam jau ir 50 gadi. Sakar ar to, ka viņi atceras mani un tā man dod spēku strādāt tālāk. Protams, bez ģimenes un direktora lielā atbalsta būtu grūtāk. Fizikas skolotājai lielākie svētki ir nevis 1. Septembris, bet tieši skolotāju diena, ko viņa katru gadu atzīmē oktobrī, kopā ar vīru, 2 bērniem un tagad arī 5 mazbērniem. Vita Anstrate, Olavs Perševits, Latvijas televīzija.